Dzīvnieki iekaro internetu. Tā varētu raksturot to, cik populārs dažādas dzīvnieku bildes ir sociālajos tīklos. Komiska kucēna bilde vai mīlīga kaķēna bilde tās tūkstošiem un simtiem cilvēku aplūko ikdienas internetā. Bet, lai tiktu tiešām pie skaistas bildes, dzīvnieku mīļotājiem ir ne tikai jāapgūst kadra kompozīcijas prasmes, bet arī dzīvnieku uzvedība. Un mūsuprāt, visiem tiem, kuri vēlētos tikt pie ļoti skaistām dzīvnieku bildēm, nākt par labu arī Velgas Vītols, jeb tautā sauktas lāču mammas, personīgi gūtie padomi. Es šobrīd esmu kopā ar visiem labi zināmo lāča mammu. Mēs ļoti labi zinām, ka Velga rūpējās par dzīvniekiem un lāči ir mīļākie dzīvnieki, bet vai jūs zinājāt, ka viņai ir iznākuši jau veseli trīs kalendāri ar viņas fotogrāfijām, top vēl ceturtais? Fotografēšana kā tāda sāka agrā bērnībā, kad bija vēl filmiņas un melnotais fotoaparāts Smēna. Man liekas, ka manas paudzes cilvēki ar to ir sākuši daudz un tāpēc tam tad jau es ļoti man sapratu, ka man patīk fotografēt. Velgai nav ne smalka fotoaparāta, ne aprīkojums. Bildes tapušas ar visvienkāršāko aparātu, tā teikt, no lētā gala. Arī fotomākslu nav apguvusi nekādos kursos un saka, viss apgūts pašmācības ceļā. No sākuma jau man arī kā tādam amatierim pēc tam skatījos bildēs, ai galva, ai kājas nogrieztas, ja tur kaut kur dibens pazudis. Un tad ar gadiem nāk tā pieredze, ka vai kājas arī, tur vai galvi, tur vai kas tur aiz muguras ir. Un vēl kas ir bērniem, man gribās reizēm pateikt, viņi ieliek draugos arī tik skaists, tur kaut vai tas ir sunīts, kaķīts. Un es varu vienkārši tādu ābetes padomu iedot, kad vajag horizontālā līmenī fotografēt. Un ja jums kaķīts ir zemē, tad nefotografēt no augšas, bet notupjaties un fotografēt talenču pretī, jo, teiksim, eša bildes smukās, tur tevi jāguļ uz vēdera. Vēl viens veiksmes stāsts unikāliem kadriem Velga no sava fotoaparāta nešķiras ne brīdi. Man bieži vien katrā rokā ir pa spainim. Un fotoaparāts ir aiz zem vestes, jā, uz vēderu. Un es attaisu un izaug, nolieku spaiņas uz. Un tagad es jau neju apkrausies ar fotosomām, jā, tur ar objektīviem, statīviem. Tieši tā arī top stāsti par draugiem un mīlestību un par katru bildi ir ko stāstīt un stāstīt. Un šitas ir Ezis, jā, kas uzskata, ka ir man priekšnieks Ezis ar lielo burtu, jā, kurš mani vajā kož un komandē visos iespējamos veidos. Arī profesionāli fotogrāfi ir novērtējuši Velgas veikumu, jo nevienam nav izdevies tas, kas zvērkopēja, piemēram, nofotografēt Aļņa Mazuli. Tur ir Aļņu mamma, kas tanī brīdī, kad mazuls ēd pienu, viņa man laiza galvu. Bez ļoti labām attiecībām ar Aļņu mammu nekad es netiku pie šādas bildes, jo tad, kad es ieliku konkrēti šito bildi draugu galerijā un tādu kā komentāru, kad, kā jūs domājat, kur ir fotogrāfs, tad viens vīrietis ļoti pareizi bija uzrakstījis, ka, ja tas būtu savvaļā, tad jāfotogrāfs, vēl būtu dzīvs, tad viņš ar smalki salaustiem kauliem atrastos reanimācijā. Uz Līgatnes dabas takām ir braukuši arī daudzi labi pazīstami fotogrāfi, tomēr bez Velgas padoma pie izcilām fotogrāfijām viņiem būtu bijis tikt daudz grūtāk. Es zinu voljēru, es zinu, no kurienes dzīvnieks nāks, kur viņš ies, no kura punkta viņu ir labāk uzfilmēt, jo tā ir patiesība, tāpēc, ka es esmu fotogrāfe ar stāžu, lai arī amatieri, ja, bet es vienkārši māku skatīties to dzīvnieku caur objektīvu aci, ja, un es zinu, kā labāk ir uzfilmēt, vai tas ir Alnis, vai Lācis, vai Lapsa, vai tas jeb Stirna. Tomēr neviens no malas dzīvniekiem nekad tā nevarētu tuvoties ar objektīvu, kā to dara viņu cilvēku mamma. Nē, tāpēc, kad vai viņa aizmukt, ja bruktu virsū. Tur ir, tās ir gadu gaitā izveidojušās attiecības un, protams, tikai zvērkopi. Velgai ir izdevies nojaukt barjeru starp cilvēku un savvaļas dzīvnieku tikai un vienīgi ar bezgalīgu mīlestību ilgu gadu garumā. Nav jau tik viegli nemaz nofotografēt viņus, jā? Nē, ka es esmu ilgi kopā, te jau viņš nenāk man no muguras. Mamai buča, mamai. Un tad tu tiec pie šādā bildi. Buča mamai. Es esmu ļoti laimīga ar savu dzīvi. Un savu darbu un visu, ko es daru. Kā redzat, Velgai Vītolai ir īpašas attiecības ar saviem dzīvniekiem, bet jums gan mēs neiesakām neko tādu darīt. To varēja darīt ar saviem mājdzīvniekiem.